Jau 4. Gadu pēc kārtas ziemas mēnešos Vidzemes skolās viena no galvenajām aktualitātēm bija slidošanas sacensības ledus gladiatori. Pēc teju 3 mēnešu aktīviem treniņiem februāra nogalē Vidzemes olimpiskā centra ledus halē skolu komandas piedalījās ledus gladiatoru fināla sacensībās, noskaidrojot ātrākās skolas 4. Līdz 8. Klašu divīzijas. Pirmajā sacensību dienā sacentās 4. Un 5. Klašu skolēni, kur nepārspētas palika Limbažu sākuma skolas komandas. 6. Klašu divīzijā Lauras Plūts Valmieras sākuma skolas 6. B klases komanda, bet 7. Un 8. Klašu divīzijā atkal nepārspēta palika Limbažnieki, jo ātrākie uz ledus bija Limbažu novada ģimnāzijas skolēni. Limbaži ir kārtējā reizi apliecinājuši to, kad viņi ir stipri, kad var arī paveikt uzvarēt ledus gladiatoros jau kuro gadu pēc kārtas, arī tajā brīdī, ja tev mājās nav ledus hale, jo Limbaži līdz šim jau uzvarējuši 3 klašu divīzijās no 5. Tā kā, nu, nebūtu tas nav tas, kad, ja Valmieriešiem ir ledus hale, tad viņi arī vienmēr varētu būt spēcīgāk visās klašu divīzijās. Tas ir tāds papildu motivators arī skolām, kas nav Valmierā, piedalīties. Nu, Limbaži ir lielisks apliecinājums tam, kad var visu un uzvarēt arī var jebkas. 4 gadu laikā projekts Ledus gladiatori ir iekarojis teju ikvienu skolu Vidzemē. Ja pirmajā sezonā piedalījās 22 skolu komandas, tad šobrīd komandas skaits ir pārsniedzis skaitli 80. Patīkam redzēt ir to, ka ledus gladiatori tiešām kļuvuši par Vidzemes skolu neatņemam sastāvdaļu, kas ir saistībā ar slidošanu, un šis te skaits ir komandas 80 un vairāk, tātad katrā komandā mums ir 12 cilvēki kopā ar visiem rezervistiem, tad tas ir apaļš 1000 cilvēki, kas brauc pie mums ziemas mēnešos trenējās, tā kā nu, tas galvenais secinājums, ka arī nu, projekta mērķis, tā kā, nu, lai tas viss arī notiktu. Ledus gladiatoru fināla sacensību diena ir liels notikums ikvienai skolai. Aizraujoša diena ir ne tikai pašiem slidotājiem, bet arī līdz atbraukušiem skolotājiem un pārējiem skolēniem, kas devušies atbalstīt savu komandu, pilsētu un novadu. Daži komandu atbalstītāji bija īpaši pacentušies, lai iegūtu balvu kā labākie atbalstītāji jeb karsei. Kamēr uz ledus norisinājās fināla sacensības, Vidzemes olimpiskā centra universālajā zālē bija uzstādīts Latvijas gumiļlēcēja klubu un 118 atrakcijas, kurās skolēni varēja izpriecāties pēc sirds patiks. Turklāt slidotāji un karsēja komandai, veicot visas atrakcijas elements, bija iespēja piedalīties izlozē par vērtīgu balvu visai klasē. Pie vērtīgām balvām sacensību noslēgumā tika ikviena komanda. Katra klase varēs apmeklēt ekskursijas vairākos Valmieras uzņēmumos un iestādēs, apmeklēt aktīvās atpūtas vietas, kā arī doties uz kino vai citām izklaides vietām. Tāpat katra klase saņems Valmieras bērnu sostu ciemat darinātās balviņas. Ledus gladiatoru projekta vadītāja Jolantai ir dažas idejas jau arī par nākamo jeb 5. Jubilejas sezonu. Mēs virzamies uz priekšu, skatāmies pozitīvā virzienā. Es domāju, ka nākošā gadā būs noteikti jauni šķēršļi, tā kā būs jauni uzdevumi, jaunas emocijas, tā kā, nu, iesim tikai uz priekšu un skatīsimies nākotnē. Sezonu noslēdzot, Vidzemes olimpiskais centrs saka paldies visiem ledus gladiatoru dalībniekiem, kā arī nenogurstošiem skolotājiem. Tāpat lielu ieguldījumu veiksmīgā fināla sacensību norisē deva brīvprātīgie no Valmieras 5. Vidusskolas. Šobrīd ledus gladiatoru 4. Sezona ir noslēgusies, bet noteikti tiksimies uz ledus jau nākamajā 5. Sezonā.